Latvijas ekonomikā ne īsti kritums, ne izaugsme. Iekšzemes koprodukts šā gada jūlijā, augustā un septembrī, tas ir gada trešajā ceturksnī, samazinājies par 0,1% salīdzinājumā ar šo pašu laiku pirms gada. 0,1% kritums pēc ātrā novērtējuma vēl var tikt korģēts, bet kā secina Dainas Gašpuitas no SEB, tas nav tik drūmi, kā tika prognozēts. Tomēr situācija esot tālu no vēlamās un droši var apgalvot, tikai vienu, kā raksta Pēters Strautiņš no Luminora, ekonomika šobrīd nekust ne šurp, ne turp. Lielākais kritums bijis tieši ražošanas jomā, tur 3,3% samazinājums pakalpojumiem, neliels kritums, bet pieaugums produktu nodokļiem. Tas Mārtiņu Āboliņu no Citadeles mudina domāt par to, ka reāla situācija varētu būt sliktāka nekā izskatās, jo nodokļi ilgi nevar augt ātrāk nekā ekonomika. Latvijā nav mazākie nodokļi Baltijā, neesam mazākā no Baltijas valstīm arī globālie izaicinājumi Latvijai, Lietuvai un Igaunijai apmēram vien un tie paši. Ja, bet kādēļ tad no trim Baltijas valstīm mūsu valsts maks ir tas plānākais? Kas nozīmē, ka mazāk varam tērēt, piemēram, labklājības uzlabošanai? Jā, par iemesliem un ko darīt, skairos kolēģi Danuti Juste, kura šobrīd mums ir pievienojusies studijā. Labvakar, Danuti. Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, īsa pamācība ekonomikā. Lielāko daļu no valsts maka veido nodokļu ienākumi. Tātad teorētiski vajadzētu būt, ka, protams, ar dažādām papildus komponentēm, bet jo augstāki nodokļi, jo vairāk naudas maciņā. Un te būtisks jautājums, kā tad tas nākas, ka pie Baltijā kopumā augstākiem nodokļu slogiem tomēr esam visnabadzīgākie. Nozīmīgs faktors, protams, ir iedzīvotāju īpaši darbspējīgo skaits, jo vairāk cilvēku veido ekonomiku, jo tā konkurētspējīgāka. 2022. Gadā vismazāk iedzīvotāji bija Igaunijā, divas reizes un vēl mazliet vairāk bija Lietuvā. Latvijā starp abām kaimiņvalstīm atrodas otrajā pozīcijā ar teju 1,9 miljoniem iedzīvotāju. Un šeit iezīmēs pirmā būtiskā problēma – pie mums nodarbinātības līmenis ir par 2% zemāks nekā Lietuvā un par 5% zemāks nekā Igaunijā. Tas savukārt pie mums atspoguļo augstāku bezdarbu un iedzīvotāju mazāku līdzlību darba tirgū, kā arī mazāku darbspējas vecumu iedzīvotāju. Daļu. Turpina Centrālā statistikas pārvaldes pārstāve. Kāpēc pie mums samazinās? Zemā dzimstība 90. Gados, 2000. Gadu sākumā, līdz ar to mazāk iedzīvotāji sasniedz darbspējas vecumu. Otrs iemesls – migrācija. Migrācijā pamatā piedalās iedzīvotāji darbspējas vecumā. Tas nozīmē gan aizbrauc, gan atbrauc pamatā kustība iedzīvotāji darbspējas vecumā. Ja? Citās Eiropas valstīs ir izteikta imigrācija, tātad pieaug iedzīvotāju skaits un pieaug iedzīvotāju skaits darbspējas vecumā. Turpinot par budžetu, pērn Latvijā vispārējais valdības budžets bija 15,7 miljārdu eiro, Igaunijā mazāk 14,3, bet Lietuvā par lauvas tiesu lielāks 24,5 miljārdu eiro. Tomēr šeit būtiski norādīt, ka vispārējais valdības budžets ir pēc Eiropas Savienības vienotās korekcijas. Budžetu pirms šīs korekcijas sauc par konsolidēto valsts budžetu. Finanšu ministrijā norāda, korekti budžets savstarpēji salīdzināti ir tikai pret katras konkrētās valsts IKP, tomēr vēl uzskatāmā parādīt to, cik tad budžetā ieņemam mēs un cik kaimiņi nav iespējams, tādēļ tomēr aplūkosim ieņēmumus vispārējos valdības budžetos. Tātad atgādinu, ka ar mazāk iedzīvotājiem nekā Lietuvā, bet ar krietni vairāk iedzīvotājiem nekā Igaunijā, valsts makā mēs iekasējam mazāk nekā abas kaimiņu valstis. Šī tendence atkārtojas jau gadiem un acīm redzamo, bet neticamo situāciju aicinājām raksturot nozars profesionāļus. Tātad mums ekonomika gan ir neliela, gan arī tas, ka mēs procentuāli ieņemam no šīs ekonomikas, vai no IKP, kā mēs parasti sakam, kas ar raksturo ekonomikas izmēru, mēs ieņemam salīdzinoši nelielu daļu. Šī nelielā daļa arī veido mūsu budžetu. Faktiski ekonomikas izmērs mums ir salīdzinoši pret iedzīvotāju skaitu, pārāk maza ekonomika, lai apmierinātu visu tās vajadzības, kādas pēc mūsu uzskatiem tādai labai valstī būtu jāapmierina. Tieši sociālā jomā, dažādos valsts sniegtajos pakalpojumos. Ir visādas ļoti daudz nianses attiecībā uz nodokļu iekasēšanas procesu. Jā, svarīgi ir ne tikai tas, cik liela nodokļa, bet arī cik daudz laika tas paņemt ir administratīvi. Arī mūsu valsts prezidents
nesen izmet tādu frāzi, ka kontrolētāji ir vairāk nekā darītāji. Nodokļi ir viena no jomām, kas noteikti varētu iegūt no procesu vienkāršošanas, izmantojot mūsdienu tehnoloģiju iespējas. Jā, divas lietas. Viens ir ēnu ekonomikas lielums, un tā kā mums ir liela ēnu ekonomika, tad tas cilvēku vai uzņēmumu pūlis, no kā mēs varam iekasēt nodokļus, ir mazāks. Atkal, mums ir 10 cilvēki, kas maksā 1000 eiro algu, Igaunijā tie ir 20 cilvēki, kas maksā. Līdz ar to atkal pie vienādas algas, pie vienādas likmes, Igauņu ieņēmumi būs lielāki. Tāpēc, ka viņiem vienkārši ēnu ekonomika ir mazāk. Un otrs ir, un tā ir valsts izvēle, tas ir nodokļu atlaides. Kādas problēmas rada šīs nodokļu atlaides? Kādas ir galvenās nodokļu politikas atšķirības visās trīs Baltijas valstīs? Vai šobrīd strādājot pie nodokļu izmaiņām, neuzkāpsim uz tiem pašiem grābekļiem? Un ne tikai par nodokļiem. Turpmākajos panorāmas izlaidumos vētīsim, kā Latvijai kļūt pārtikušākai. Kolēģi, vārds atkal jums. Jā, Dana, un paldies tev par šiem secinājumiem un gaidīsim turpmākās reportāžas par to, kādēļ tad Latvijā budžetā iekasēja mazāk nekā mūsu kaimiņi.